Ceļu satiksmes negadījumi vienmēr ir bijuši un būs, apdrošinātāju statistikas dati liecina par to, kad tie notiek visbiežāk. Tas savukārt ļauj izdarīt secinājumu, ka ik viens no mums var mazināt riskus iekļūt šādā negadījumā, autoavāriju iemeslus un arī ieteikumus, kā tos mazināt, apkopoja mūsu kolēģis Ulgas Birziņš. Neviens, dodoties savās ikdienas gaitās, ar kādu no transporta līdzekļiem nav ieplānojis iekļūt ceļu satiksmes negadījumā, bet tomēr tie notiek. Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju birojā stāsta, ka bīstamākās dienas ir piektdienas, kad avārijas notiek visvairāk. Visbiežāk šie negadījumi ir tieši pirms un pēc svētkiem, it kā saprotam, jā. Un arī, ja mēs skatāmies pēc pulksteņiem, tad 5-6 arī tiksim, tas laiks, kad visvairāk šie negadījumi notiek. Jā. Cilvēki visvairāk arī pārvietojās kaut kur. Bet, ja mēs skatāmies, kad vislabāk būtu, tad, protams, tās ir svētdienas, kur mēs redzam, ka mazāk šie negadījumi mums tiek pieteikti. Jā. Un tad droši vien, ka visdrošāk arī braukšana ir. Eksperti norāda, negadījuma pamatā ļoti bieži ir steiga un savu laika neplānošana. Priekšā sastrēgumus, bet ir jāpaspēj uz darbu. Tas viss rada lieku stresu, agresīvāku braukšanu, vēl nemitīgi mainīt braukšanas joslas un kādu apdzīt. Tas, kas ir no mūsu statistikas novērojams, ir piemēram laika posmā no 8 līdz 9. Iekļūt ceļa satiksmes negadījumā ir divreiz lielāks iespējamības nekā no 7 līdz 8. Ja mēs paskatāmies no 6 līdz 7, tad 20 reiz mazāk iespējamības ir iekļūt ceļa satiksmes negadījumā, ja mēs vienkārši ceļamies ātrāk. Samazināt iespēju iekļūt ceļu satiksmes negadījumā var izvairoties no braukšanas pīķa stundās. Ja tomēr tas nav iespējams, tad ir vērts vienmēr ieplānot papildus 10 līdz 15 minūtes ceļā. Izmantojam, protams, arī dažādas aplikācijas, kas ir navigācijas sistēmas. Vienīgais pieņemam to, ka navigācijas sistēma parasti prognozē to laiku uz to brīdi, kad jūs esat viņu ieslēguši. Tas nozīmē to, ka viņi neplānos vēsturisko laiku šī periodā. Tas savukārt nozīmē, ka šobrīd, piemēram, pulkstens 7 no rīta, kad mēs ieslēdzamies, mums ir viss baigi smuki, bet tālāk satiksme kļūs intensīvāk un šis laika periods pagarināsies. Eksperti atgādina arī par pareizu ātrumu izvēli. Pilsētā nekur aizmukt nevarēs un ātrāk nepaspēs, jo tāpat visi pēc tam satieks pie nākamā vai aiznākamā luksofora. Arī uz šosejām aizskriet būs grūti, jo pa ceļam ir radari, priekšā braucošas lēnākas mašīnas, kas jāapdzen, varbūt arī kāds luksofors. Ja mums ir jānobrauc 100 km ideālā gadījumā, un mēs braucam ar ātrumu 100 km stundā, tad mēs nobrauksim šo attālumu vienā stundā. Jautājums, cik ilgā laikā mēs nobrauksim 100 km, ja mēs ievērosim ceļa satiksmes noteikumus. Respektīvi, šajā gadījumā brauksim ar 90 km stundā. Ātri, ja kāds var pateikt, ir labi. Tātad 7,5 minūtes ilgāk. Lai mazinātu negadījumu risku, eksperti aicina autovadītājus būt laipniem un saprotošiem vienam pret otru, ievērot rāvējslaidzēju principu un iemācīties braukt papiļveidu krustojumiem. Tad neskapēc, es nezinu, centrbēdzi visus. Ja lielāko daļu autobraucējs spiež uz ārējo malu un viss cītīgi ievēro ārējo malu tādā veidā radot sastrēgumus pie apļveida nobrauktuvēm, kas savukārt atkal rada sastrēgumu visā apļa garumā, un tajā pašā brīdī blakus esošās joslas paliek neizmantotas. Normāli iekļaušanās satiksmes plūsmā neaizgulēšanās pie krustojuma, jo pie sarkanās gaismas jāpaspēj pabakstīt telefons, arī nāks par labu satiksmes drošībai un mazinās aizmugurē braucošo šoferu vēlmi jūs apdzīt. Ulds Birziņš, Ēriks Kraiņaus, Latvijas televīzija.